shogar būs viesi, negaidījām, vai gaidījām? Negaidījām, jā. Vakar mans vārds ir Konstantīns Pēkšēns un šī mana kundze Anna. Mēs esam šī nama saimnieki, īpašnieki, un šis nams ir mans izlovots un uzzīmēts un izveidots. Jā, šovakar mums ir arī mūsu draugi, Albert Kundzi, mans draugs un kolēģis, arī arhitekts. Nedomājām, ka būs tik daudz viesi, būtu droši vien sagatavojušies labāk, bet jo mums ir reizēm, diemžēl, jāpabeidz viens projekts ātri. Projekts ir Ķēniņu skola, tepat uz Tērbatas ielas, drīz to varēs arī apskatīt. Projekts mums ir jāpabeidz ātrāk, nekā bija paredzēts, jo jūs droši vien zinat, ka nesen ir atklāts jauna kuģa līnija no Liepājas uz New York, un tad nu, mēs ar kundzi arī izmantosim šo burvīgo iespēju apskatīt kontinentu pāri papiņā. Arī Lauki pārstrosies uz Liepāju un brauc mums pavadīt. Bet mums ar Ežēm, diemžēl, ir jāpabeidz šis projekts, tā kā ļausim dāmām turpināt. Lauki kundzi ir brīnišķīga dāma, viņa ir lieliska aizlaušanās. Jā, man patīk muzikālos vakaris. Dažkārt, pēkšēnu viesistabā, kuri mums tik laikam atvēl. Ežens jau vēl pagaidām daudz nepelna un privātu praksi arī atvērt negrib. Ežens lasa lekcijas Rīgas politehnikumā, viņš pagājušajā to tikai apsaudēja, bet jau šogad viņš ir lektors. Viņš ir Konstantīna skolēns. Ja kāds ir Konstantīna skolēns, tas nozīmē, ka viņi vajadz spoži nākot. Es tāds centrs tāds. Bet šovakar pakatīgi šajā projektiem. Pie mums ir atbraukusi Katrīns Jaunkundze. Katrīns Jaunkundze ir jaunā atzīstošās vaiks no Pēterburgas konservatorijas. Un Laubas kundzei, to ir tāds īpašs no Lūpas. Jā, mēs esam iedzirējuši muzikālo vakaru šajā brīnišķīgajā dzīvoklī ar Katrīns Jaunkundzi. Un šobrīd cenšamies sastādīt programmu. Anna, bet klausoties Katrīns Jaunkundze, es saprotu, ka dārzi mūs. Dārziņš ir tik iecienīgs, man ir vienšķīgs jā, protams, viņš ir lielisks komponists. Pagājušajā nedēļā Dārziņš bija Bezinšteina. Tev mums vēl kaut ko cīt. Katrīns Jaunkundze, kas jums vēlēt? Šopāns. Šopāns. Katrīns Jaunkundze, vai jūs varētu mums lūdzu? Jā, mēs gribētu dzirdēt. Mazajā salonā. Labi, paldies, ka jūs atnācāt. Kungi ir šobrīd aizņemt. Mums arī vēl ir jāizšķirst lielu nošu kalniem. Mums ir tiešām jāsagatavo tādu.